Nu, es saprotu, ka ministrija negāja ar domu, ka jūs pasliktināt pedagogu šīs pozīcijas. Nu, tad vai jūs saprotat, kādēļ pedagogu arotbiedrībai tā šobrīd izstījās no jūsu piedāvājuma? Absolūti. Pirmais noteikti, tas mūsu mērķis ir, lai skolotājs nav pārstrādājies. Ņemot vērā, ja mēs iestājāmies par kvalitatīvu izglītību, un skolotājs ir svarīgs, lai nodrošinātu šo kvalitatīvu izglītību, un viņš nedrīkst būt pārstrādājies. Un tad, kad mēs jau kopā ar arotbiedrību sēdējām pie šīm sarunām, kā ir jāizskatās šai slodzei un cik daudz mācību stundu ir kopējās slodzes apjomā. Vanagas kundze teica, ja strādā 40 stundas, bet šobrīd tā tad slodze skolotājiem ir 36 stundas. Bet realitāte nesakrīt ar to, kas ir uz papīra. Šobrīd tiešām jau ļoti daudz skolotāju strādā vairāk kā 40 stundas un vairāk kā 30 mācību stundas viņiem ir. Un tas, ko ja mēs ņemam faktus, tad, kad notika pirmā slodžu balansēšana, vai tas pirmais naudas apjoms tika iedots, tas tika iedots bez regulējuma, tad mēs veicām regulējumu. Un tas ļoti svarīgi saprast, ka tas, ko mēs skaidri datos redzam, ka vienkārši mazinot uz papīra balansu, nemaina skolotāju pārstrādi. Nu, respektīvi, jūs to, ko jūs sakat, ka skolotāji šobrīd jau strādā vairāk, jūs to visu gribējāt ielikt vienā slodzē? Nē, ja mēs runājam, mēs gribējām noteikt griestus, lai skolotājiem, ka viņi nedrīkstētu strādāt vairāk par 30 stundām, jo šobrīd vairāk kā 9000 skolotāji strādā vairāk kā 30 mācību stundas. Saprotat? Un te ir tas, ka mēs no vienas puses sakam, un tā, ka mums ir ļoti labi rādītāji, bet tā dokuments nesakrīt ar to, kas ir reālā dzīve. Un šobrīd vienkārši uzlabojot dokumentu, nesasniedzot to, kas tur jau šobrīd ir rakstīts, mēs nepanākam labākus rezultātus skolotājiem.